Nu, tad šodien pieņemam, kad es esmu tā kā izcēlusi tās, varbūt tās, galvenās lietiņas, tādas ikdienišķas, biežāk sastopamās, jo arī kokapstrādes nozarē, mēs grāmatveži esam dažādās šajās, teiksim, savās attīstības līmeņos, ja, jo kokapstrādes nozare nav klasiska, varbūt tirzniecība vai kaut kāda cita pakalpojuma sniegšana. Tur ir dažas niansītes, un tāpēc dažkārt tas, ko es pamanu, kad grāmatveži varbūt kaut ko ir piemirsuši vai nav zinājuši, tāpēc ļoti ceru, ka jums noderēs šis mans šodienas stāstījums. Un arī attiecībā uz normatīvo aktu sarakstu, protams, es te neuzskaitīju pilnīgi visus normatīvos aktus, ar kuriem būtu jārēķinās darbojoties kokapstrādes nozarē, ja? Jo tas būtu garš saraksts. Un arī tas, kad, teiksim, ir tādas lietas, kas varbūt vairāk nav grāmatvežu jautājums, bet ir vadības jautājums, ir ekonomistu jautājums, ja? Jo viss, protams, ir atkarīgs no tā uzņēmuma lieluma. Ja? Jo lielāks šis uzņēmums, jo būs vairāk šie amati, kuram būs katram savs pienākums, bet jo mazāks uzņēmums, jo vairāk tiek uzlikts uz grāmatveža pleciem. Ja? No sērijas grāmatvediem viss ir jāzina. Tāpēc varbūt pat šodien tas mans seminārs tiešām vairāk tādiem mazajiem kokapstrādes uzņēmumiem, kur grāmatvedim viss ir jāzina. Ja? Bet, ja klausās lielāki uzņēmumi, tad, protams, varbūt kaut kāda tīri no nodokļu viedokļa aspekta, kāda niansīte būs svarīga sadzirdēt.